Tieši skolas ir visbiežākās vietas, kur bērni un jaunieši saskaras ar mobingu. Visbiežāk tas notiek vecuma posmā no 6. Līdz 8. Klasei. No iepriekšējā skolā, kuras mācījos, tur bija tā, ka vismaz vienu reizi nedēļā es zvanīju mammai un raudāju, ka es gribu prom. Šajā skolā arī man draugi nebija piedzīvojuši, visus mani draugi, bet iepriekšējā skolā gan bija viena draudzene, kuru apcēla, apsmēja. Un situācija aizgāja tik ļoti tālu, ka viņa vienkārši aizgāja no mājām projām. Bija viens gadījums manai dēlam klasē, kur izskatījās, ka puiši sāk viņu apcelt, bet godīgi nekas tāds vairs nav atkārtojies. Tas bija šī gada sākumā. Majoru vidusskolā ar mobingu saskarās salīdzinoši reti, un konkrēti gadījumi tiek ātri risināti. To atzīst gan skolēni, gan viņu vecāki un skolotāji. Tādu izteiktu upuru mums, var tā teikt, upuru mums skolā nav. Ja arī kādi konflikti veidojās, tad mēs viņus risinām. Ja nedēļā kādas divas reizes dzirdam par kaut kādām konflikta situācijām, protams, ka mēs viņus risinām, pieslēdzamies, ir bijuši. Un tad noteikti mēs informējam arī skolas vadību, jo tas parasti ir rakstisks pieteikums sadarbībā ar pašvaldības institūcijām. Tomēr situācija visās skolās nav tik laba, un psihoterapeiti norāda, ja konflikti ilgstoši netiek risināti, tad sekas bērnu nākotnē var būt smagas. Viņš var izpausties, ka jebkuras sliktās sekas tajā vecumā, sākot ar paaugstinātiem mentālās veselības riskiem, mēs zinām, ka depresija, trauksmes traucējumi, visu šīs lietas, vielu lietošanu to starp, ir paaugstināta. Un otrs tas var izraisīt diezgan nozīmīgas sekas arī nākotnē. Majoru vidusskolas audzēkņa mamma atzīst, šajā skolā pedagogi zina, kā rīkoties, taču būtiska loma mobinga mazināšanai ir vecāku sadarbībai ar skolu. Runāt ar skolotāju, runāt ar pāriem vecākiem. Ar bērniem, lai runā skolotāji, jo mēs varam reaģēt neprofesionāli kā vecāki, bet skolotāji zinās, ko darīt. Tikmēr psihoterapeitu satrauc tieši tas fakts, ka skolotāji un skolu vadītāji daudzās skolās ir zinājuši par konfliktiem, bet nav reaģējuši. Tāpat arī vecāki ģimenēs nerisina problēmas, sakot, paies laiks, viss sakārtosies. Bērni bieži stāsta par skolotājiem, kuri zinājuši, bet nav neko darījuši, vai par pieaugušajiem, kuri to nav spējuši atrisināt šo situāciju un tā turpinājusies. Pēc speciālistu domām konfliktus parasti veido tie bērni, kuriem pašiem ģimenēs nav labas attiecības vai bijusi cita slikta attiecību pieredze. Tāpēc palīdzības lūkšana un tās saņemšana ir viens no būtiskiem risinājumiem. Everita Muceniece, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.